Pagājušajā nedēļā, kad Talsu novadā ieradās Dāņu delegācija, viņa ar abrīnu stāstīja par florbola treniņos redzēto, kur bērni uzmanīgi klausījās treneru sacīto. Un nevelti, jo florbola komandas treneris Ārtis Raitums ir viens no šī brīža Latvijas izlases un pasaules labākajiem spēlētājiem. Esam gatavi? Jā, mierīgs temps, bet svarīgi negāžam. Vot muguras uz priekšu, bet muguras turam taisni. Iesaižamies un mīksti piezemējamies. Pozitīvs, prasīgs ar iedzimtu talantu un spēju bērniem iemācīt mīlēt florbolu. Tā treneri Ārti Raitumu raksturo viņa kolēģi un audzēkņi. Pagājušā gada nogalē pasaules čempionātā viņš pats iekļuva starp top elites sportistiem un tika atzīts par 9. Labāko spēlētāju pasaulē. Un Latvijas čempionātā Raitumam iepriekšējā spēlē ar Ķekavu bija tāda apaļa jubileja 500. Rezultivitātes punkts. Un tas viņu ierindo starp 10 labākajiem visu laiku spēlētājiem, gan tiem, kas jau sen vairs nespēlē, gan tiem, kas vēl spēlē. Tā varētu teikt dzīva leģenda. Lai gan arī pašam gandarījums par statistiku, Ārtis Raitums uzsver, ka tas nav viņa viena panākums. Tas ir komandas darbs, un to viņš cenšas iemācīt arī saviem audzēkņiem. Labs spēlētājs ir tas, kurš nav viens pats labs, bet kurš ir labs savā visā komandā, kurš nav tāds ot viens individuāli. Es varu aizskriet, es esmu fiziski spēcīgs, es varu aizskriet, apskriet visus, iemest vārtus, bet ja no tā negūs gandarījumu pārējie, tad diez vai viņš to ilglaicīgi varēs izdarīt. Daudzus pārsteidz, kā gados vēl jaunam trenerim izdodas panākt disciplīnu treniņos, un bērni viņu klausās pavērtām mutēm. Grūti teikt, man jau arī vecāki bērniem ir teikuši, ko tu viņiem saki, nu tā, kāpēc viņi tā klaus? Nu, mums pa vasaru ir tāds turnīrs, kas bērniem ļoti patīk, tad mēs ar florbola klubu nu, tā kā izveidojam tādu komandiņu FK Pingvīnu, un tad bērni ļoti grib un nāk un priecājās, un viņi gūst baudu par katru spēli, un es kopā ar viņiem arī spēlēju tajās spēlēs. Un tad tie vecāki man prasa, ko tu viņiem saki pirms tām spēlēm? Ko tu viņiem? Es viņiem tā arī konkrēti es nevaru pateikt. Es saku to, ko es domāju tajā konkrētā brīdī. Vai tas viņiem nostrādā, vai viņi visu to dzird vai nedzird. Bieži jau liekas, ka viņi to 70%, ko es saku, laiš gar ausīm. Bet, nu, ja jau klaus un ja ir pozitīva tā atgriezeniskā saite gan no tiem pašiem bērniem, gan no vecākiem, tad jau tev pašam arī prieks strādāt un domāt un darīt un darboties. Uzmanību, Emīls gatavs! Emīls nāk priekšā. Ja nesekmīgs, tad priekšā. Uzmanību. Un cik tālu varam aizsniegties? Kāds ir treneris Raitums? Labs. Jā, stāst par savu pieredzi Latvijas izlasē. Nebļauju, bet savu reizi senāk uzbļaut. Tas jau normāli, ka treniņiem piederās. Kā viņš panāk to disciplīnu treniņā? Jā, neklaus, tad ir jādara fiziski vingrinājumi. Un to neviens negrib darīt, tāpēc visi klausa? Nu, lielākā daļā. Aiziet! Kā viņš jūs motivē pirms spēlēm? Saka, lai nebaidās, lai visas komandas jau tomēr spēcīgi, bet lai nebaidās. Protams, domājot īstermiņā, domājot tikai pa Talsiem, es gribētu, lai viņš paliek tepat, bet kā spēlētājiem, kā trenerim, es saprotu, ka nu, viņam, kā trenerim ir īpaši, viņam viss tikai sākās, un ja viņš neaizies, ja viņam būs piedāvājumi no kādām spēcīgām līgām, no Zviedrijas, no Šveices, no Somijas, viņam ir jāiet. Bet runājot par tuvākajiem plāniem, Ārtim kopā ar skolas direktoru radusies ideja, ja iespējams nākamajā mācību gadā, Talsu valsts ģimnāzijā izveidot florbola klasi. 7. Klasi, kur mēs veidojam, pieaicinam bērnus no rajona skolām vai no Kurzemes, kur viņiem varbūt tikt nodrošināt dzīvošana, sabiedriskais transports iespējams būtu. Nu, mums tā kā iestrādes līmenī tas viss ir. Un to visu, to klasi savienot ar tā kā Latvijas čempionātu un arī varbūt izveidot kaut kādus braucienus uz ārzemēm, kaut kādos turnīros piedalīties. Un tā, lai tas florbols arī attīstās, lai viņš nepaliek tikai ot, tādā hobija līmenī. Arī Valentīna diena Talsu valsts ģimnāzijā paies florbola zīmē, jo uz īpašām sacensībām mēs mīlam florbolu, uzaicinātas citas valsts ģimnāzijas un UNESCO skolas. Jo valsts mērogā starp skolām šādi turnīri vairs nenotiek. Nezinu, varbūt skolām nemaz nevajag, bet man liekas, ka tas ir tiešām interesanti, ka tie skolnieki sava skola atbrauc, piedalās un
Vismaz, kad es piedalījos, man ļoti patika. Nu, es ceru, ka šogad arī patiks pārējiem. Es esmu tiešām savā vietā. Es mācu un daru un trenēju un to, kas man tiešām patīk. Un sports ir tas, kas man tiešām patīk. Un ja es esmu savā vietā, tiešām forši. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.